Sveiki, dārgie skatītāji! Šodien, dāmas piedodiet, runāsim par vīrišķību. Šodien es apskatīšu šādus 3 ļoti maskulīnus izdevumus. Sporta avīze, 9 vīri un autobildi. Večiem ar lielo V. Vienkārši interesanti un praktiski, un tas jau patīk visiem. Diamond laikos jau man arī patīk mašīnas, bet ne tik praktiskas noteikti. Ja es būtu tāds vēl šodien, es noteikti būtu paņēmis bumeru līzingā un tagad pārtikt no Roltoniem. Bet vismaz bumers. Jā, sports man arī patīk. Es visiem lielījos, ka esmu čempions literbolā. Super, Diamond, tu biji tik oriģināls! Ja es varētu atgriezties laikā, es viņam noteikti teiktu tā. Ja notiktu vispasaules pajoles sacensības, tad tu dabūtu 2. vietu. Kāpēc 2? Tāpēc, ka pajoles. Bet daudz ir noticis par šiem gadiem. Daudz esmu izlasījis, iemācījies, mainījies un mācīties nekad nav par vēlu. Bet apskatām pirmo žurnālu. Autobildi. Tas tāds padomdevējs autolietās. Ir jaunāko mašīnu apskati, testi, lietotu automašīnu apskati, protams, par gadžetiem un arī autosporta norisēm. Super! Izrādās, ka Igaunijā par katru pārkāpto kilometru virs atļautā ātruma ierobežojuma tiks piešķirts 3 eiro sots. Uz Igauniju tuvākajā laikā nebrauksim? Jaunāko ziemas arī iepatests. Saturās. Winter is coming. Citroens ir izdomājis brilles, kas palīdz pret sliktu dušu auto. Ierakstiet komentāros, vai jums braucot ar mašīnu paliek slikti? Zinājāt, Teslas zaudējuma apmērs katru gadu pārsniedz $1 miljardu. Un arī joki. Kā tad bez jokiem? Es nolasīšu pēdējo, tas parasti vissmieklīgākais. Bezjēdzīgāks par žiguļa tūningu varbūt tikai dopings Kerlingā. Jā, par to žiguļa tūningu Diamonds man noteikti nepiekrist. Bet par Kerlingu varbūt izlasīsim kaut ko sporta avīzē. Paši par sevi saka, ka vadošais sporta žurnāls Latvijā. Tuvāk, dziļāk, atklātāk. Ziniet, kāpēc jāsako līdzi sporta notikumiem? Pirmkārt, tas ir veids, kā iesākt sarunu, otrkārt, tu jūties piederīgs kādai kopienai, un treškārt, var normāli izkliegties. Un šajā numurā, piemēram, raksts uzvarētāja bārda, tas par NHL hokejistiem, kuri play-offu laikā pārtrauc skūties, mājiņticības dēļ. Ja? November. Džeki, jūs uzsaucējat? Ierakstiet komentāros. Izrādās, ka hokejists Rudolfs Balceris ar saviem komandas biedriem spēlē Fortnite par Latvijas hokeja leģendu Helmutu Balderi. Izrādās, ka viņš NHL sāca spēlēt, kad viņam bija 37 gadi. Tad jau man ar vēl iespēja, ne? Māsas Jolanta un Inese meistares taekwondo. Diamondam arī patika cīņas sports. Jūs zināt tādu sporta veidu šaha boks? Nopietni, ļoti populārs sporta veids. 11 raundi, katrs rauns sastāv no 4 minūtēm šaha un 2 minūtēm boksa. Kopumā profesionāla analīze, foršas intervijas, lasiet sporta žurnālus. 9 vīri, tur gan laikam viss kopā. Žurnāls esot par brīvību, piedzīvojumiem, azartu un spēku. Visos žurnālos, protams, 100-gadas tēma, un šeit 9 100-gadas lietas, būves un uzņēmumi, kuru mūžs ritējis paralēli Latvijas mūžam. Latvijas Finieris, Ehrenpress, VF Minox, Aloša ģimeles, Spīdola, Ķeguma, Hess, Šprotes, Lodes ķieģeļi, Armijas ekonomiskais veikals. Tas ir galerijas centrs, laikam. Atkal sports, šoreiz Guļevskis, Gudijs, kurš savu karjeru esot sācis kā florbolists. Liepājā ir pilotu skola, pilotu akadēmija. Diamondam jau arī patīk planēta. Rammsteins Rīgā! Beigās, protams, novembrā notikuma apskats, kā pirms 100 gadiem ēda latvieši un joki. Protams, joki. Iegāja naktī virtuvē padzerties ūdeni, bet tur sieva sēž uz diētas. Taču beidziet, dumjo sievu joki sen vairs nav mūdē. Šodienas apskats ir noslēdzies. Ja patika, tad komentē, abonē, spied laiku un tiekamies nākamreiz. Atakē!